Daugavpilī šajā nedēļā divu dienu garumā notiks starptautiskais investīciju fórums Latgale Eiropas Savienības Austrumu vārti. Fórumu organizē Daugavpils pilsētas domi sadarbībā ar Latgales plānošanas reģionu. Šobrīd šis fórums ir pirmais reģionālais investīciju fórums Latgalē, un tāpēc vēl jo īpaši, ka šobrīd arī valdība ir pievērsusies šo jautājumu risināšanai tieši Latgales reģionā, tāpēc mēs uzskatām, ka ļoti svarīgi ir pašiem aktivizēties, saprast tās iespējas, kuras un to resursu, kas mums ir uz vietas, un ko mēs piedāvājam investoriem. Investīciju fórums sāksies šo ceturtdienu 20. septembrī, kad pilsētas domē trijās darba grupās paredzēts diskutēt par jautājumiem, kas aktuāli gan uzņēmējiem, gan pašvaldībām. Savukārt tās pašas dienas pēcpusdienā Daugavpils Olimpiskajā centrā tiks atklāta uzņēmēju izstāde. Daugavpils tā ir iespēja pilsēta, jo bieži vien, teiksim, Daugavpils kopā ar Latgali iekļūst depresīvā reģiona statusā, tas nemaz nav tā, jā. Un otrais, tomēr arī piesaist parādīt saviem uzņēmējiem iespējas, reģiona iespējas un piesaistīt arī tos viesus, jo, nu, teiksim, gada laikā, kas ir pagājis no iepriekšējā, mums ir diezgan lielas investīcijas. Pēc maniem aprēķiem tas varētu būt investīciju projektu, kaut ko 40 miljonu latu apmērā. Izstādē piedalīsies vairāk nekā 100 reģiona uzņēmēji. Kā uzskata fórumu organizatori, Latgales reģionā šobrīd ir visas iespējas attīstīties un piesaistīt jaunas investīcijas. Daugavpilī ir divi lieli plusi. Tas ir speciālista esamība un ražošanas telpa un ražošanas teritorija esamība. Tālāk vispārējais tā ir idejas pirmkārt, jā, jo naudas tagad netrūkst. Mēs izstādēs redzam, ka var dabūt jebkuras naudas summas, ir ideja un ir attiecīgi peļņa un iespēja šo naudu atdot atpakaļ un vēl gūt papildus peļņu. Tātad galvenais ir ideja, bet ideja paralēli ir laikam arī izglītība, kvalifikācija un tā tālāk. Ja mēs skatāmies, piemēram, uzņēmējdarbības tādu struktūru kā tādu, protams, ka mums kā reģionam ir arī tradīcijas mašīnu būvē, pārtikas pārstrādē un ir arī izveidojies darba spēks, kas ir attiecīgi sagatavots. Tāpēc jādomā, kā šo visu potenciālu varētu izmantot, piedāvāt investoriem, varbūt kādas jaunas idejas, kas varētu ienākt reģionā. Tāpēc, domāju, nu, tas ir tāds komplekss risinājums, ko vajadzētu šobrīd skatīties tā perspektīvā. Vairāk informācijas par starptautisko investīciju fórumu Daugavpils mājas lapā www.daugavpils.lv.